Tie, kuri ir piedzīvojuši muguras sāpju krīzi, zina, cik grūti ir pat staigāt. Šķiet, ka jebkura kustība, jebkura dziļāka ieelpa atnesīs visas sāpes atpakaļ. Šajā video es tev parādīšu pareizo secību, kā droši atvieglot muguras un gūžas sāpes, izmantojot tikai vienu krēslu. Es esmu Aleksandrs Mota, un es mācu specializētas fizioterapijas vingrinājumus vienkāršā veidā, lai varētu palīdzēt pēc iespējas vairāk cilvēkiem. Pēc tam mēs atbrīvosim gūžas un mugurkaula pamatnes saites. Sakrustu kāju. Ja tu nevari sakrustot kāju, atstāj pēdu šeit apakšā un ļauj celim krist uz āru. Labi? Bet ja vari, tas ir vislabāk. Sakrusto kāju, ļauj celim krist tik tālu, cik vari, atslābinoties, atbalsti plaukstu uz ceļa. Esi uzmanīgs, tu nespiedīsi ar spēku, tikai atbalsti un spēku virzi. Ceļgalu virzi uz griestiem. Cel ceļgalu, roka pretojas. Pagaidi 5 sekundes un atslābsti. Šī atslābināšanās ir ļoti svarīga. Tu redzēsi, ka katru reizi, kad tu atslābsti pēc piepūles, ceļgals nolaidīsies mazliet zemāk un būs sajūta, ka šeit atveras mugurkaula pamatne. Labi? Tu atkārtosi šo ciklu. 5 sekundes, piepūles un maksimāla atslābināšanās. 5 reizes ar katru kāju. Un pēc tam novēro, kas jau ir mainījies tavā mugurkaulā.